Re, viss ēters ir te! Man nav ne dzēnieka, ne dziedāšanas dotības, bet man daļradi ļoti bieži saistīta ar šiem netvierāmiem mākslām. Droši vien, ka mēs kopā veidojam kaut kādu tādu ideālu savienību. Pelnieces Olgas Šilovas 4 metrus augstā skulptūra stāvēja dziedāja augstajā kalnā, Meluža parkā pie Brīdavas estrādes, vizuāli atgādina sūdrabā midzošu tautmēdi. Vispirms bija konkurss. Olga kopā ar arhitekti Kristīnu Pūdisti pieteica ideju un uzvarēja. Tautmēdi tādā nevis ārējā, bet iekšējā sajūtā, ka viņa iet un parāda dvesele, atveras tautai, ja, un dzied un sūt savu balsu, savu vēstījumu pārī kļāvam, pārī mežam. Tas akmens arī tā ideja ar faktūru attīstījis jau gandrīz tā kā veidošanas procesa, jo augstajā kalna. Arī zale, kura līdzīga kāmolam. Kā, nu, kad es sāku skrāpēt tajā skici, tad saskatīju tur arī kāmolu. Darbs kultūras izveidē ilgi 12 mēnešus. Telniecei ārā pie darbnīcas bija liela kaste, kuras malas atverot varēja veidot skulptūras faktūru un izlīdzināt alumīnijā atlietās mākslas darba šuvis. Alumīnijas ir Olgas materiāls, jo tajā atspoguļojas gaisma, un tas ir viegls un rodas enerģija. Un te pārsvarē ir horizontālā faktūra, kura salonē laika jāatspuguļo debesī. Svārki un līnijas viss sakrit ar akustisko estrādes formam. Tādam plūstošam, maigam un tādam nopaļotam. Pelnietis Olgas Šilovas darbi simbolizē dzīves enerģijas, kas sakņojas tautas gēnos. Stipra un skaista jaundabultu kāpās ir arī viņas veidotā āspazīme. Tēlniecības darbs dzīvo, jo pa laikam kāds dzēniecei nomaina šallītes. Aspazī arī bija dāma, kura sekoja modei, un kamēr es veidojos, atklāju, ka viņi tur vairāk nekā 10 cepuru bija. Un cepuri ir ļoti svarīgs elements tajā laikā sievietei. Olga Šilovas jaunākais darbs skulptūra stāvēja dziedāja augstajā kalnā aplūkojums Meluža parkā pie estrādes. Izvēlētā vieta ļauj darbu aplūkot no dažādām pusēm. Kad bija nu, tā kā uzstādīšana arī runāja ar sievieti ar rātiem, un viņa, tas būs uz ilgu laiku, es atbildēju uz mužiem. Vai, cik labi! Ilza Stranga, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.